Zibens. Kā dzeltai zāle un putni gursti, un visa tāla kā ugunskurs. Vairs nevaru vēlāk, vairs nevaru rīt, ja vajag šodien no debesīm līt. Gaismā skaidrs kļūs sejas, vērsmē rūdīsies lējums. Pirmais spēriens. Es esmu brīvs, es esmu zibens, es esmu dzīvs. Vai rītu tas derēs, ko šodien savu stipru? Kam jāplaisā, plaisā, kam jāiztur, iztur. To sapratu šodien dzīvot arī tādēļ ir vērts biedēt vilkus, kas lodā, biedēt vārnas, kas ķērts. Tādēļ vēlreiz un vēlreiz es esmu brīvs, kā katrs zibens, ja vien tas dzīvs. Šim dzejolim zibenim drusku tā jāpiedomā līdzi, viņu tā nevar tā uzreiz uztvert tā. Un es viņu pārlasīju vairākas reizes, jums man patīk tas nosaukums, kā jau es teicu, ka pēc tā ir tāda parādība, kas ir ļoti, ļoti pretrunīga. Zibens, tas ir kaut kas tas, kas ietver sevī visu, gan skaistumu, gan drusku bailes, gan negaidītību absolūtāko, gan vajadzību dažreiz, spēku, nu galvenokārt skaistumu, jo viss tā no tā kā baidās no zibens, bet viņu gaida, viņu fotografē, viņu filmē un viņu grib noķert. Bet tāpat laikā no viņa baidās. Bet tā ir tāda parādība dabā, kas ir, un tāpat laikā tā ir elektrība, mūsu dzīve. Bet tā dzeja man tomēr asociējas ar skolu, ar universitāti vairāk. Tad mēs tā sēdējām, dzērām tēju, lasījām dzeju. Tā dzīve ritēja tādā tējas dzeršanas ātrumā, tādā izgaršošanā visās jomās. Šodien tā laikam tā. Tas ļoti labi ideja jums šī te ir, jo dzejā ir tāds, nu jā, nu dzejā kā mūzikā katrs atrod savu. Mans Māra Čaklā dzejolis. Piedalies arī tu